1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Šis kuģa vraks ir izkulots Mērsraga jūras krastā pēdējā vētrā. Tas ir aptuveni 12 metrus garš, bet pirmsākumos tas iespējams ir bijis garāks. Par to liecina šīs kuģa detaļas, kas atrodas nedaudz tālāk no paša vraka. Vietējie iedzīvotāji seno koka kuģa vraku esot pamanījuši aizvadītajās brīvdienās pēc vētras un ziņojuši par to Mērsraga pagasta pārvaldei. Jā, šodien ir otrā diena, kopš ir uzzināts par šādu vraka izskalošanu. Un lauciens apvienības pārvalde kopā ar darbiniekiem apseko šo vraku. Un šodien vraka naglas savienojuma vietas koka stāvokļa kuģa ribas un daudz ko citu vērtē Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes eksperti kopā ar pagasta pārvaldnieku un nekustamā īpašuma apsaimniekošanas speciālistu. Redīsim atbildi, viņu viedokli vai priekšlikums, ko īsti iesākt, cik viņš ir vēsturiski vērtīgs un tā tālāk. Un pēc tam, pēc atbildes vai viedokļa saņemšanas, arī mēģināsim pieņemt kādu lēmumu, ko iesākt ar šo vraku. Spriežot pēc vizuālās apsekošanas un attēliem, tas varētu būt 18. 19. Gadsimtā būvēts kuģis. Par to liecina kaltās metāla naglas un brangas, kas raksturīgi šī perioda kuģu būvas tradīcijai. Kas tas varētu būt par kuģi, to pašreizējās informācijas līmenī pateikt nevar. Iespējams, tas bijis burinieks. Izpētes laiks nebūs īsi atzīst pārvaldē, tikmēr pašvaldība jau domā par vraka ierobežošanu, kā arī par to, ka varētu attīstīt turismu. Pārvietot viņi būs sarežģīti, speciālisti būs vajadzīgi kā iekonservēšanai, tā pārvietošanai, apstrādēji un tā tālāk. Protams, viņi varētu izmantot, pieņemsim, kā vides elementu Mērsraga ciematā. Aicinājums visiem interesentiem būt atbildīgiem, nepostīt, nelaust un nebojāt. Vraku var aplūkot, fotografēt, taču nevajag to bojāt. Par to vēl šis vraks tiks iekļauts valsts aizsargājamo kultūras pieminekļu sarakstā rādīs laiks un arī tas, vai tam būs vajadzīgie līdzekļi, tajā skaitā vraka pārvietošanai. Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes reģistrā Latvijas ūdeņos ir aptuveni 400 kuģu vraku, galvenokārt kartētās piekrastes zonās. Neizpētītajās vietās vraku skaits nav zināms. Everita Muciniece, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.